Ei, dirbs, apdirzties un nedzīvot variants. Nu, zin, kā nu, uz tām bēdām pa to mašīnu paņēmu. Nu, nu, pateic Launei, ka man vajag dvēseli nomērināt. Vārds sakot, nu, paņēmu iecukāju. Nu, normāli iecukāju. Nu, pēc tam aizgāju vēl normālāk iecukāju. Nu, nu, ir labi, jā, nu, vārds sakot, visi kārtībā. Nu, sūca visu, nu, ap dievs, nopizdiec, nu, mašīnu nobruk. Nu, ko nu tagad darīs? Nu, bļa, nopizdos, nopizdos jauni, joptvai, man te taču Bulgārija, te visi pīzdolē. Labi ir, nu, karoči, kaut ko izdomās rītā, rītā. Nu, šobrīd man ir labi. Un tagad atradām, karoči, šite uz jumti baseins, nu, uz pateic, nu, reku, šiten te. Karoči, pateic, pēc astoņiem ir slēgts, zin, kā pulkstens ir pus desmit, un man kaut kā pajāt, ka ir slēgts, un mēs uzgājām augšā, un es tagad domāju, nu, tur kā, nu, tāda sieviete pie recepcijas, nu, ja viņa nāks kaut ko dirsties, viņai uzreiz vilkšu starp acīm, nu, šo es neesmu dikt runīgs, nu, vārds sakot. Bet nē, zin, kā nenāk cilvēki tad pieklājīgi samīzuši riktīgi pa koridoru mūk projām. Nu, ar cakot, visi kārtībnieks, nu jā, nu tāds smuks saurietiņš un visu tā kā pie labas veselības, visi